Re, viss ēters ir te! Šodien aprit 82 gadi, kopš Latvija okupēja padomju sarkanās armijas karaspēks, un šogad arī varam izvērtēt, cik atšķirīga var būt valsts vadītāja rīcība ienākot svešas valsts armijai. Latvijas vēstures lapusēs 17. jūnijas ir sēru diena, jo uz daudziem gadu desmitiem pārstāja eksistēt brīva un neatkarīga Latvijas valsts. Turpina Madara Līcīte. Pirmie Padomjas Savienības tanki Latvijas robežu šķērsoja 1940. Gada 17. jūnija rītā. Iepa pulksteni vieniem tie sasniedza Rīgu. Valsts prezidents Kārlis Ulmanis izlēma PSRS karaspēkam nepretoties un aicināja ienākušos vīrus uzlokot ar draudzību. Brīdī, kad padomju tanki pa Bauskas un Jelgavas šose ienāca Rīgā, daļa sabiedrības nemaz neticēja, ka tik vienkārši var okupēt valsti. Latvijas okupācija daudziem iedzīvotājiem bija absolūts pārsteigums. Latvijā tajā brīdī nebija demokrātisks režīms, tas bija autoritārs Kārļa Ulmana režīms, līdz ar to lēmumus, informācijas apriti un citas ar valsts saistītas lietas pieņēma daži cilvēki. Un tā tas bija arī attiecībā uz to, vai pretoties vai nepretoties. Un Kārlis Ulmanis faktiski vienpersoniski, varbūt ar dažiem tuvākajiem valdības locekļiem, pieņēma lēmumu nepretoties. Sarkanā armija visās apdzīvotajās vietās ieņēma valsts pārvaldes ēkas, telefonu centrāles, pastanu banku nodaļas, tipogrāfijas. Visas turpmākās ziņas un paziņojumi Latvijas masu informācijas līdzekļos tika cenzēti no padomju drošības iestāžu puses un pauda tikai padomju valstī vajadzīgu informāciju. Padomju okupācija tas nebija tāds pārsteidzošs solis no tīri no padomju varas pozīcijām. Tas bija rūpīgi, racionāli plānots solis. Visās Baltijas valstīs vienlaikus mēs varam salīdzināt šo valstu okupāciju norisi, un mēs varam atrast vienkārši absolūti ļoti daudz analoģiju. Mēs faktiski varam paņemt vienu schēmu, kā tas notika Lietuvā, Igaunijā un Latvijā, un uzlikt uz vienā tabulā, un tas būs gandrīz precīzi viens pret viens. Latvijas okupācija nozīmēja uz ilgu laiku zaudēt iespēju tālāk veidot savu valsti, arī brutāli vēršanos pret Latvijas iedzīvotājiem un to vērtībām, lai uzspiestu svešas normas un sistēmu. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.